Hermanē Valmierā piekāpāties somiem 1-3 pa setiem. Kādi ir tie secinājumi, ko tu var padalīties, kas jāņem vērā gatavojoties otrajam mačam? Jāanalizē pretinieks labāk un jātic saviem spēkiem. Domāju, ka viss mums, viss iespējams mums ir un kā šī jāiet un jāspēlē, kā cīnīsimies rīt. Kāda bija atbraukšana šeit, ierašanās, pirmie iespēja par halli? Ļoti labi, ātri, komfortabli, tā kā nevar sūdzēties. Ļoti ātrs brauciens, pat mazliet pagulējām, tā kā ir ok. Ko tu par arēnu var teikt, par šo zāli? Kā tev tā patīk un kāds ir tieši volejbola laukums? Diezgan ērti, mājīgi. Un kad atbraucām, likās, ka tā bija arēna, kuras kausu uzvarēja 2010. Gadā. Bet tomēr baigi līdzīgi vienkārši. Tā. Nē, forši, komfortabli. Ļoti, ļoti mājīga zāle. Ko treneris no jums prasa? Viņš iepriekš teica, ka tā serve un gremdi ir. Tas vēl joprojām tās divas lietas galvenās? Ja servēsim un uzņemsim, tad jau būs forši. Bet tāpēc pēc sajūtām diezgan labi. Džeki izskatās svaigi un enerģija pilna. Grib spēlēt, grib rīt parādīt to labāko rezultātu. To var redzēt arī šodien treniņā. Tā pirmā spēle iedeva pārliecību, ka Somija tomēr ir ņemama komanda. Es domāju, mēs arī domājam jau pirms tam, ka esam gatavi pret viņiem normāli spēlēt un pat uzvarēt, bet mazliet pietrūka. Es domāju, ka ja sanāks izlabot kaut kādas sīkums, un rīt, es domāju, arī varētu pacīnīties. Lai izdodas. Paldies.